Es pārstāvu multifizikālo procesu modelēšanas laboratoriju, un kā pats nosaukums jau saka, tad mums ir darīšana šeit ar daudzveidīgiem fizikālajiem un tehnoloģiskiem procesiem, bet pārsvarā te ir dažādu vielu plūsmas, dažādi siltuma procesi, dažādas ķīmiskās reakcijas, kuras ir būtiskas tehnoloģijās. Pielietojuma sfēras var būt daudzveidīgas, sākot no metalurģijas, turpinot ar ēku būvfiziku un varbūt beidzot pat ar tādām lietām kā ķīmisko reaktoru procesu izpēte, lai optimizētu šo reaktoru konstrukcijas.